Mūsdienās katra cilvēka ikdienas neatņemamu sastāvdaļu veido iepirkšanās un pakalpojumu izmantošana. Tā ir viena no iespējām, kuru mēs izmantojam, lai parūpētos par sevi un sev tuviem cilvēkiem. Diemžēl nevienmēr viss notiek, kā mums gribētos. Bieži vien nekvalitatīvas preces un pakalpojumi vēl nenozīmē, ka pastāv strīds, jo daudzi uzņēmēji ir pretīmnākoši un labprātīgi novērš klientiem sagādātās neērtības. Strīds rodas tad, kad vienoties neizdodas. Tev jāzina dažas vienkāršas lietas, lai strīda risināšana noritētu iespējami efektīvāk un ar minimālām pūlēm no tavas puses. Vispirms, tev ir jāsaprot, kādas ir tavas tiesības konkrētajā situācijā. Nepieciešamās konsultācijas tu vari saņemt Patērētāju tiesību aizsardzības centrā vai Patērētāju tiesību aizsardzības biedrībās. Tomēr līdzās savām tiesībām tev jāzina arī tas, kā tu vari atrisināt savu strīdu. Lai cik maznozīmīgs šis jautājums neliktos, beigās tas var izrādīties ļoti svarīgs, jo neveiksmīga strīda izskatīšanas mehānisma izvēle var novest ne tikai pie nesamierīga laika un naudas resursu patēriņa, bet arī pie neveiksmes. Izceļoties strīdam, uzņēmējs visticamāk ieteiks tev uzrakstīt rakstveida pieteikumu, tādējādi turpinot risināt strīdu rakstisku sarunu ceļā. Tāpat tu noteikti zini par iespēju vērsties tiesā, kā arī citās valsts iestādēs, piemēram, Patērētāju tiesību aizsardzības centrā. Tomēr tas vēl nav viss, un tu vari izmantot arī citus strīdu risināšanas mehānismus. Kopumā tos var iedalīt divās grupās – tiesa un ADR, jeb alternatīvie strīdu izskatīšanas mehānismi. ADR salīdzinot ar tiesu ir virkne priekšrocību. Tie parasti ir lētāki, ātrāki, vienkāršāki, ļauj vieglāk saglabāt konfidencialitāti, piesaistīt strīda risināšanai labākos nozares speciālistus, atrast iespējami izdevīgāku risinājumu un daudzos gadījumos arī saglabāt pušu savstarpējās attiecības un uzņēmēja reputāciju. Praksē visefektīvākie strīdu risināšanā ir mehānismi, kuru ietvaros risinājumu meklē pašas strīda puses, piemēram, sarunas, samierināšana un mediācija. Samierināšana un mediācija ir mehānismi, kuri ir mazāk pazīstami plašākai sabiedrībai, un tieši tos mēs apskatīsim detalizētāk. Samierināšana ir mehānisms, kurā līdzās pusēm piedalās trešā neitrālā persona – samierinātājs. Samierinātājs nepārstāv nevienu no pusēm, bet ir neatkarīgs konsultants, kurš informē puses par to tiesībām un pienākumiem, kā arī palīdz atrast optimālu strīda risinājumu. Samierinātājs var sniegt savas rekomendācijas gan mutiski, gan rakstiski. Mediācija ir līdzīga samierināšanai ar to, ka arī šeit strīda risināšanā piedalās trešā neitrālā persona. Tomēr mediātors, salīdzinot ar samierinātāju, pilda ievērojami atšķirīgas funkcijas. Viņš nesniedz pusēm konsultācijas par strīda būtību, bet palīdz tām saprast savas patiesās intereses un atrast iespējami izdevīgāku risinājumu. Lai labāk saprastu mediācijas būtību, īsumā apskatīsim tās norisi. Mediācijas procesu nosacīti var iedalīt trīs galvenos posmos – ievads, konflikta izzināšana un problēmas risināšana. Ievadā mediātors informē par mediācijas pamatnoteikumiem, strīda pušu atbildību, kā arī piedāvā parakstīt mediācijas līgumu. Tāpat puses vienojas par darba kārtību. Konflikta izzināšanas posmā mediātors katrai pusē dod iespēju izteikties, uzdod jautājumus, palīdz strīda pusēm saprast vienai otru. Pēdējā posmā puses izstrādā strīda risinājumu, turklāt mediātors cenšas panākt, lai abas puses gūst sev iespējami labvēlīgāku rezultātu. Puses arī var lūgt mediātoru sagatavot rakstisku līgumu, kurā tiek nostiprinātas panāktās vienošanās. Kas tālāk? Tavs zināšanas ir tavs spēks, liec tās lietā. Nākamreiz, kad rodas strīds ar uzņēmēju, neapjūdz, bet padomā, kāds strīda risināšanas mehānisms būtu visefektīvākais tavā gadījumā. Savukārt papildu informāciju par Latvijā pieejamiem ADR mehānismiem un to piemērošanu patērētāju strīdos, kā arī palīdzību individuālu strīdu risināšanā, var saņemt Latvijas Patērētāju interešu aizstāvības asociācijā. Lai tev veicas!